Garais klepus ir ļoti lipīga akūta elpceļa infekcija. Garā klepus izraisītājs izplatās no cilvēku uz cilvēku runājot, klepojot, šķaudot vai ciešu kontaktu ceļā. Ierosim, viņa nūjiņa skaisti saucās Bordetella pertussis. Izplatās gaisa piliena ceļā un ko ierosina? Elpceļu infekciju ar galveno simptomu lēkmveida ilgstošu klepu. Sasirgušiem klepus lēkmju ilgums var būt pat 30 minūtes. Slimības simptomi saglabājas pat vairākus mēnešus. Cilvēks neatņemdamies visu laiku klepo, pa starpu ievilkdams tādu virspusēju ielpu, un tikpat virspusēji ir arī tā izelpa un gaiss uzkrājās plaušu audoca, bet ir tik spēcīgs tas klepus refleks, ka pat vemšana attīstās. Pērn Latvijā laboratoriski apstiprināti 111 garā klepus gadījumi, bet šā gada pirmajos 3 mēnešos jau 155. Garais klepus īpaši bīstams ir zīdaiņiem. Viena no tām problēmām tieši ir šīs vakcinācijas tā kā noliegums, jo pret garo klepu tātad mums ir jau kopš 1958. Gada pieejama bezmaksas valsts apmaksāta vakcinācija, un uzsākot tieši vakcināciju, saslimstība tika samazināta par 95%. Eksperti aicina bērnu vecākus laicīgi parūpēties par savu atvašu drošību. Zīdaiņu vakcinēšana ir pieļaujama sākot no 2 mēnešu vecuma, un ar to nevajadzētu vilcināties, jo neskatoties uz moderno medicīnu, garais klepus joprojām daļai cilvēki ir ļoti bīstams. Eiropā ir bijuši nāves gadījumi tieši maziem bērniņiem zīdainīšiem līdz 6 mēnešu vecumam. Tāpēc ir ļoti svarīgi, ja viņu māmiņu gaidītam bērniņu, proti grūtniece, ir vakcinēta pret garo klepu, jo tad tās antivielas, kas ir grūtniecei, aiziet auglim, un bērns līdz tiem 2 mēnešiem ir pasargāts ar antivielām. Vakcinācija grūtniecēm un zīdaiņiem ir valsts apmaksāta. Ar garo klepu var sasirgt arī tie, kas dzimuši pirms 1958. Gada, ja nav tikuši vakcinēti vai pārslimojuši. Jo vairāk nevakcinātu cilvēku ir sabiedrībā, jo lielāka būs slimības izplatība. Pret difteriju vakcinējās vienreiz 10 gados. Ir tāda kombinētā pote, kur ir difterija un stingumu krampi kopā. To saņem tā ir valsts apmaksāta pote, cilvēks vienreiz 10 gados. Bet ir, kur ir trešā komponenta, garā klepus komponenta. Vajadzētu izmantot revakcinācijai šo te difterijas stingumu krampi un garā klepus vakcīnu, kombinēto vakcīnu. Ārsti atgādina, ja bērniem slimība nenorit smagi, garo klepu ir iespējams ārstēt mājās. Bērnus līdz 6 mēnešu vecumam un pacients ar nopietnām sirds, plaušu, nervu sistēmas slimībām ieteicams ārstēt slimnīcā. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.